Re, viss ēters ir te! Vai valsts ieņēmuma dienestam būs jāmeklē jauns vadītājs un vai atstādinātā ģenerāldirektore Ieva Jaunzeme tiks pārcelta uz citu amatu? Šis jautājums aizvien atklāts. Jā, un tas tāpēc, ka valdība šodien lēmumu pieņemšanu atlika pēc vairāku ministru iebildēm. Izskanēja arī ierosinājums, šī situācija jāizšķir nākamajam ministru kabinetam. Vairāk Kriša Kaira sižetā. Ir faktiski bijis lūgums, ka mēs šo jautājumu varētu atlikt. Vēl pāris izteikušies, kas šķiet arī uzskatīt, ka šo jautājumu varētu atlikt. Tad es ierosinu, ka mēs šodien neejam diskusijā pēc būtības. Atstādināto vidu ģenerāldirektori no savā amata ir plānots pārcelt uz Finanšu ministrijas ēnu ekonomikas ierobežošanas koordinācijas departamenta direktoras vietu. Pat Jaunzeme izcēlusi, ka neredz loģisku pamatu viņas rotācijai. Viņa redz paradoksu Finanšu ministrijas sniegtajai informācijā, kas no vienas puses Jaunzeme izceļ kā atbilstošu vadītāju amatam ministrijas departamentā, bet vienlaikus neļauj turpināt darbu vidu. Jaunzeme uzskata, ka par šo jautājumu būtu jālemj jau jaunajai valdībai. Ir jānotiek sarunājas ar mani un Finanšu ministru jauno, jo ir jāatrisina jautājums, kas notiek ar to uzģenerēto disciplināru lietu. Jo tas ir svarīgs jautājums, ir jāsaprot, ko darīt ar tiesvedību attiecībā uz manu novērtējumu, kas ir veikta pretiesiski. Un tādēļ šajā gadījumā es redzu to, ka tā ir normāla koleģiāla saruna ar jauno finanšu ministru. Mēs nonākam pie secinājumiem, vai turpinu pildīt amata pienākumus vai nē, jo es domāju, ka tas personiskais naids, man vai Paldies Reira kungs, nedod iespēju. Jaunzeme šobrīd veselības problēmu dēļ atrodas promvūtnē. Arī šīs faktors notikušajā sēdē tika nosaukts kā viens no tiem, kas liedz objektīvi lemt par atstādinātās vidu ģenerāldirektoras tālāko karjeru. Šodien notikušajā valdības sēdē pret jautājumu izskatīšanu īpaši iestājās veselības ministrs Daniels Pavļuts. Ir bijis vairāk gadījumu, kad mēs šajā jau tehniskajā valdībā pēc jūsu premjera ierosmes esam atlikuši jautājumu virzību, lai tos izlemtu nākamā valdība, aicināt pret šo jautājumu izturēties līdzīgi. Tikmēr finanšu ministrs Jānis Reiers lēmumu Jaunzemi pārcelt atbalstīja, reizē arī to nosaucot par valstiski svarīgu lēmumu. Ja pārcelšanu skatīt izvēlēsies vēl šajā valdībā, tad tas būs jādara jau pēc nedēļas, jo tieši nākamās nedēļas valdības sēde varētu būt šī ministru kabineta pēdējā. Krišs Kairs, Latvijas televīzija.